Saeima šodien otrajā lasījumā atbalstīja likumprojektu par obligātā militārā dienesta izveidi. Pirmais iesaukums plānots jau šā gada jūlijā. Pret obligāto dienestu iebildi vien atsevišķi deputāti. Parlamenta vairākumu atbalstu neguva progresīvo priekšlikums obligātajā militārajā dienestā iesaukt arī sievietes. Par to sēdē raisījās garākās debatas. Turpinamā Dara Līcīte. Valsts obligātajam aizsardzības dienestam pakļaus vīriešus, kuri dzimuši pēc 2004. Gada 1. Janvāra. Militāro dienestu varēs pildīt vienā no trim veidiem – 11 mēnešus Nacionālo bruņoto spēku, regulāro spēku vai zemesardzes vienībā, 5 gadus zemesardzē kopumā vai arī 5 gadu laika apgūstot augstskolu un koledžu studentiem paredzēto rezerves virsnieka programmu. Likuma mērķis ir nodrošināt Latvijas pilsoņu sagatavošanu valsts aizsardzības uzdevumu veikšanai, par ko Saeimas sēdē raisījās debates. Jauniešiem, viņiem ir ne tikai tiesības, bet viņiem ir arī pienākums. Un viens no tiem pienākumiem ir pienākums pret savu valsti. Vai tiešām valsts aizsardzības aktīvajiem dienestiem ir jāpakļauj pilsoņu obligātā kārtā? Vai arī tas ir jāatstāj pašu pilsoņu brīvprātīgas gribas izpausmē. Likumprojekta mērķis ir visapveroša valsts aizsardzība, kas nozīmē, ka valsts aizstāv visi. Tādēļ progresīvi ierosināja militārajā dienestā iesaukt arī sievietes, nevis paredzēt sievietēm brīvprātīgu izvēli. Mūsdienu karos, to, ko mēs redzam Ukrainā, sievietes aizmugurē ir ārkārtīgi nepasargātas, jo tur nav vīriešu, viņas ir viens pašas ar bērniem. Nelieciet mūsu dāmām, kas stāv aiz mūsu vīriešu pleciem, obligāti to darīt. Šī konkrēta retorika ir arī ļoti labs piemērs klasiskai dzimuma diskriminācijai. Pateikt, ka katrai sievietē ir obligāti vajag stipro vīrieti priekšā, aiz kuras muguras paslēpties. Manas meitas ir sievietes, būs sievietes. Viņas stāvēs aiz stipriem vīriešiem, tieši tāpat kā es. Šitā propaganda nevajag par sievietei būt par sievieti, nevajag bērnus, vajag tikai strādāt valsts un viss. Vajag bērnus dzemdēt, lai būtu daudz, lai lielas ģimenes. Ja. Un tāpēc arī šodien es skaidri pasaku, ja. Respektēsim sievietes. Valsts aizsardzības dienestā līdz 2027. Gadam neiesauks pilsoņus, kuri pastāvīgi dzīvo ārvalstīs un savu dzīves vietas adresi paziņojuši pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei. Valsts aizsardzības militārajā dienestā brīvprātīgi varēs pieteikties gan vīrieši, gan sievietes no 18 līdz 27 gadu vecumam. Šogad pirmajā iesaukumā vasarā plānots uzņemt apmēram 300 jauniešus. Likums par obligāto militāro dienestu vēl jāpieņem trešajā galīgajā lasījumā. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.